Pāris mēnešu laikā Latvijā varētu nonākt līdz mākslīgā intelekta ekscelences centra izveidošanai, kas būtu kā dzinējspēks šo tehnoloģiju attīstībā Latvijā. To pagājušajā nedēļā pēc tikšanās ar tehnoloģiju kompānijas Meta pārstāvi sacījis ekonomikas ministrs. Tikmēr jau gandrīz nedēļa pagājusi kopš Saeimā iesniegts nākamā gada valsts budžets, kas nodēvēts par drošības un konkurētspējas celšanas budžetu un ko skata Saeimas komisijās. Par šiem un citiem jautājumiem šorīt sarunāsimies ar ekonomikas ministru Viktoru Valaini. Labrīt. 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 Vispirms par nākamā gada budžetu caur jūsu pāraudzītās jomas, ekonomikas, eksporta, konkurētspējas un izaugsmes prizmu. Par cik procentiem tas atbilst tam, kas būtu jāsasniedz jau tuvākajos gados? Es domāju, ka budžets iedos vajadzīgos stimulus ekonomiskai izaugsmai nākamajā gadā, tāpēc arī tautsaimniecība ir ietverta šī budžeta nosaukumā. Pirmkārtām jau tas veidosies tādēļ, kad ir veiktas nodokļu izmaiņas, kas samazinās nodokļu slogu darbaspēkam būtiski tieši algu grupā līdz 2000 eiro. Kopumā tas iedos ekonomiskai izaugsmai plus 0,3% no IKP, kas veidosies no tā, ka gluži vienkārši patēriņam būs vairāk naudas iedzīvotājiem paliks uz rokas, jo algu grupās nu, šis iegums no dažiem 10 eiro līdz pat 40 eiro atsevišķās algu grupās, ko iedzīvotāji saņems ik mēnesi, kas, protams, palīdzēs veicināt patēriņu. Otra būtiskā lieta, kas šajā budžetā ir, lai stimulētu ekonomisku izaugsmu, ir tieši saistībā ar kreditēšanas iestādēm. Mēs esam ielikuši un panākuši to, ka šajā budžetā būs banku nodoklis, kas būs ar šo motivācijas sviru. Un esmu pārliecināts, ka absolūti lielākā daļa Latvijas banku izvēlēsies tomēr finansēt tautsaimniecību, nekā maksāt šo nodokli. Un tā iespēja ir pilnībā pieejama jebkurai kredīti iestādē. Un ja viņi šo soli spers, tad daudz audzēs savu kredītu portfeli, tad arī viņus no šī nodokļa varēs izvairīties, bet tautsaimniecība iegūs daudz ilgāku ilgtermiņa iegūmu, jo tas noteikti tās būs ražotnes, tā būs uzņēmējdarbība, kas tiks finansēta, un tas nebūs tikai uz vienu gadu, tas būs uz ilgāku laika periodu. Bet tas ieņēmumu nenomaksāšanu, to bilanci neizjauksi gadījumā, ja bankas nesamaksāšanu? Nu, gadu griezumā tas iegūs tieši otrādāk vēl lielāk pozitīvi, jo ja bankas izpildīs to, ko mēs no viņām sagaidām, tad nodokļu ieņēmumos ekonomikas ministrija reiķinājas, ka tas varētu būt vismaz uz pusi vairāk nekā mēs esam ieplānojuši iekasēt no bankām. Jo tiešā nodokļa veidā, ja bankas iegulda, šis paredz to, ka bankas varētu ieguldīt 1,5 miljardu vairāk ekonomikā, nekā viņi to dara šobrīd, ja viņi visi izpildi šo izaicinājumu. Ja izpildīs tikai daļu, protams, tas būs mazāk, bet ja tas ir 1 miljards ekonomikā, tad mēs varam reiķināt vismaz 200 miljonus tiešā nodokļa veidā, kas atnāk atpakaļ nodokļos valsts budžetā, ko var tālāk investēt citām vajadzībām. Par investīcijām, jā, jūs pieminējāt, par investoru piesaist no ārpuses arī, protams, arī vietējās investīcijas ir no svara, bet mums ir atrastas Latvijā tās veiksmes pogas, vai kā to varat nosaukt, ar ko mēs tieši pie mums, ar ko mēs labāki, nekā igauņi vai lietuvieši, varam piesaistīt, aicināt un ar, zinām, garantiju atvest investors. Nu, tas mūsu Nokia saucamais. Tas tā budžetā parādās? Nu, protams, lai piesaistītu investors, ir jādara daudz, kas ne tikai budžeta programmas, mums ir struktūra fonda programmas, bet, manuprāt, liela nozīme ir arī ārpus budžeta aktivitātēm, piemēram, Latvijas investīcijas attīstības aģentūras reforma, kuru tūlīt jau ir fināla stadijā, un mēs varēsim jau plašāk stāstīt par šo ļoti būtiskajām izmaiņām, kas piedzīvo šī iestāde. Lai viņi būtu daudz ātrāk un katrs investors, kas ienāk Latvijā, lai viņam būtu savs, tā teikt, menedžers, kas seko līdz, lai tiešām šīs investīcijas šeit arī nosēžās. Tālajā reforma varētu būt? Nu, tas ir tuvāko nedēļu jautājums, jo es teiktu, kad mēs jau publiski iesim un stāstīsim, tātad šobrīd viņa pēdējā saskaņošanas stadijā, lai mēs jau varētu ar viņu virzīties tālāk. Ekonomikas ministrija, jo to ir saskaņojusi, šobrīd to dara valsts kancelē. Tu darbinieku skaits, atbildības tas, pēc būtības, kas tas mainīsies. Gan darbinieku skaits, gan atbildības. Mēs plānojam veikt būtiskas darbinieku samazināšanas, bet tāpat laikā tiem, kas paliks iestādē, tiem būs būtiski algu pielikumi un arī koncentrēti darba spēka resursi tieši uz investīcijām un eksportu. Investīciju jomā mēs plānojam trīskāršo darbinieku skaitu, kas ikdienā strādās ar investīciju piesaistā, pat vairākas reizes palielināsim eksporta darbinieku skaitu, kas darbojās uz eksportiem, un pilnīgi visas nodaļas gan reģionālās, gan
ārvalstu nodaļas tiks ieviestas darba vērtēšanas sistēmas, tieši kas saistās ar eksportu un investīcijām, tieši kā šis ir organizācijas nosaukumā arī pateikts. Izmaiņas būs ļoti lielas, mēs arī šie departamentu skaita būtiski mazināsies, kas šobrīd ir pie 20 departamentiem, protams, tas vairāk tā nepaliks, tā kā iestāde piedzīvos liels pārmaiņas un arī jauna vadītāja līdz ar visām pārmaiņām. Par cik lielu procentu darbinieku atlaišanu mēs varam runāt? No tie būs desmitos, tātad no procentu. Nu, šobrīd tie varētu būt virs 30 cilvēku, kas varētu zaudēt darbu, bet uzsvēršu tiem, kas paliks, mēs uz šī te efektivizācijas rēķina spēsim arī palielināt algas un veidot motivācijas fondus gadījumā, ja kāds darbinieks piesaista kādu nu, lielu investīciju un tiešām mēs varam redzēt, ka tas viņa personīgā ieguldījuma rezultātā. Mēs arī varēsim viņus prēmēt, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgs tādas iestādes profilam. Bet, nu, šeit jau jums fonā var redzēt Rīga un Rīgas ostas, vai ne, un ostu, un ne tikai Rīga, bet Liepāja Ventspils tieši tāpat. Mēs arī strādājam, lai efektīvi izmantotu šobrīd iespēju, kad daudzas kravas, kas agrāk šeit ir nākušas, vairāk nenāk, kas saistībā tieši ar austrumu tirgiem, kas ir bijuši, bet šīs vietas ir lieliski iespēja attīstīt, piemēram, Baltijas jūrā drīz būs ļoti daudz vēja parka, kas saistās ne tikai Latviju, bet vispār Baltijas jūras reģionā, un šeit, piemēram, mēs arī Vācijas vizītes kontekstā runājām ar pasaules lielākajiem energo nozaras uzņēmumiem par vēja parku šo turbīnu ražošanu šeit Latvijā. Par vēja parkiem noteikti arī tūdaļu par Vāciju arī pajautāsim, bet par ostām vēl pabeidzot jūs pieminējāt, kā vispār ar ostu perspektīvu Latvijas ekonomika nākotnē, vai tas nav, nu, lietojot smagu varbūt epitetu mirstošu biznesu. Nē, tieši otrādāk, tā ir milzīga iespēja arī mēs Vācijas vizītē runājām ar virkni uzņēmējiem, kas šobrīd Vācijā mazina šīs piegāžu ķēdes, kas pārceļ ražošanas no Ķīnas tuvāk uz Eiropu, tieši lai nebūtu atkarīgi no dažādiem satricinājumiem, kas iepriekš neilgā vēsturē to ir radījuši, un viņi mēģina pārcelt savas ražotnes tuvāk mājām un uz labākajā gadījumā uz Eiropu. Bet tad gaišā nākotne vai mūsdienās jau tagad pašlaik jau šodien tās ostas spēja to atdevi dot, kas ir bijis, un tas mēs jau, esam pazaudējuši tranzītu dzīzlu. Tā, protams, ir pārorientācija, kam mēs iepriekš neesam pievērsuši uzmanību. Mēs iepriekš esam ļoti daudz skatījušies ostās tieši uz tonāžu apjomiem. Tātad jo vairāk tonnas, jo labāk. Bet mēs šobrīd redzam to, ka tajās milzīgajos hektāros platību, kur agrāk tika krauti graudi vai dažādas citas baramkravas, daudz augstāk pievienotā vērtība, ja tur izveido, piemēram, jau mans pieminēto vēja parku ražotnes infrastruktūru, kur var nodarbināt tūkstošiem cilvēku vienā vietā. No, labi, tas ir svētīgi, tas plāns, ņemot vērā atjaunīgu enerģiju, bet pašlaik ostu pienesums Latvijas ekonomikā, viņš tiešām jūs stāstat diezgan tā, nu, gaiši šobrīd, nu, bet, protams, ostas jau ir mainījušās, Rīgā varbūt mazāk, bet Liepāja Ventspils ļoti mainījušās, tur ļoti nākuši iekšā tieši ražojušie uzņēmumi, kur ir radītas tūkstošiem jaunas darba vietas, kur ik pa laikam mēs dzirdam ziņu par to, ka tiek atvērta jauna ražotne. Tās nav, tās nav piestātnes, kur vienkārši pārkroja kravas, tās ir ražotnes, piemēram, tāpat Liepājā pavisam nesen tika atklāta šī te zirņu proteīna rūpnīca, kas ir, kur tur nav 10-20 cilvēku nodarbinātība, tie bija ap tie 10 miljoni eiro, kas tur tika ieguldīti. Tāpat Ventspilī rūpnīcas varās ik pa laikam vaļā jauns rūpnīcas, tās biznesa teritorijas, tas ir tas virziens, kur ir jātīstās, un arī Rīgas brīvostā ir jāiet tieši šo virzienu, ir jāfokusējās uz augstu pievienotās vērtības kravām, tas dod iespēju piesaistīt šajās ostu teritorijās tos pašus vācu uzņēmējus, kas vēlās veidot ražotnes, un tā ir ideāla vieta, kur ir pieejams darba spēks, kur ir pieejama mobilitāte, lai tu pēc tam ar kuģi var aizvest to savu preci, vai tā ir kāda iekārta, lai tu viņu var vestu pāri uz jebkuru vietu pasaulē. Tas ir tas mobilitātes dotā iespēja, kas ir jāizmanto. Jūs minējāt, labais piemērs ir pārmaiņas Ventspils ostā. Kādas pašlaik kravas tur tiek pārkrauts, kas dod nestumu Latvijas valstī? Es minu fokusu uz Ventspils ostā konkrēti pēdējos gados tādā, nu,
desmit gadu griezumā, ja mēs paskatāmies, ir radītas 2000 jaunas darba vietas. Jaunas darba vietas dažādās ražotnēs. Buker, es pats biju Ventspilī pavisam nesen, es redzēju šīs ražotnes. Nu, darba vietas paši par sevi droši vien, ka nav tā lielā iegūmas. Mēs lielā tagad samazināsim darba vietu skaitu. Tas ir darba vietas ražotnēs. Ražotnēs, tās ir vietas, kur ražo, piemēram, Buker municipāla pašvaldības apsaimniekošanas mašīnas, kuras eksportē uz visu pasauli. Tā ir ļoti moderna ražotne, kurā strādā simtiem cilvēku, kuri tālāk ražo, bet tas nav tikai Ventspilī, tas arī ir Liepājā. Arī tieši tāpat arī tur tiek veidotas jaunas ražotnes, un šīm ostām šis profils ir mainījies. Līdz ar to mainīsies arī finansējuma struktūras, neizbēgam mainīsies, kā mēs finansējam ostu darbību, jo ostu darbības līdzinājies modelis tik tiešām viņš pastāv no tā, ka ostu darbību mēs vērtējam pēc tonāžām, un tas arī īsti nav pareizi. Mēs ir jāiet līdz laikam, jāsaprot, ka ostas gluži vairs nav tonāžas tonnāžas tranzīts, ja, tas ir pilnīgi kaut kas cits mūsdienās, uz ko arī jāfokusējas. Bet kriteriju var tā verbāli skaidri pateikt, pēc kā tad tās ostas varēs izvērtēt? Un kad viņas pilda to savu ekonomikas vilcē lomu, vai ja tas nav Nu, tonnāžas tas noteikti nebūs, un tas ir nepareizi, ja mēs skatāmies tonnāžām, tad mēs iegūstam tieši to, ko mēs iegūstam, tad tā ir atkarība no Krievijas, un ja mēs gribam iegūt tiešām pāriet uz rietumu tirgiem, tad ir jāpāriet tieši šiem ražotnēm, jo ražotnes noteikti pamatā viņi eksportē uz rietumu tirgiem, un tās ir augsts pievienotās vērtības, tas vispār visu ekosistēmu daudz labāk uztur. Tā ir diskusija, kura vēl ir jāizvērš, bet neizbēgam mēs pie tās nonāksim, jo pat Liepāja un Ventspils saviem labiem rezultātiem, un tā skaitā arī Rīga, neizbēgam pie šīs ekonomiskās transformācijas, zaudē savus ostu ieņēmumus. Viņas zaudē, jo tur tonu vairāk nav. Tur ir konteineri ar augstas pievienotās vērtības produktiem, kas nerada tos ieņēmumus, kas viņam vajadzīgi. Tur būs jādiskutē valdība par citu finansēju mehānismu, neizbēgam. Par Vāciju pieminējāt, īsi arī tomēr pavaicāsim, bija tāda apjomīga vizīte pagājušajā nedēļā, 125, man šķiet, ja tika minēta Latvijas pārstāvi. Jūs arī bijāt devušies uz Berlīni. Vai runāt par kādu konkrētu jau sadarbības izveidošanos tieši, kas izriet no šīs vizītes, uz ko mēs varam rēķināties? Es domāju, ka tā ir pieredzes apmaiņa digitalizācijas jomā, kur mēs tikāmies, centrālais pasākums tieši bija saistībā ar digitalizāciju, kur Vācu pašvaldības un valdības pārstāvi varēja iepazīties ar Latvijas sasniegumiem digitalizācijā, kā arī tikties ar uzņēmējiem, kas šos procesus ir ieviesuši. Bet, manuprāt, tā lielā iespēja Vācijai un Latvijai tieši enerģētikas jomā, kur mums bija arī konference, kur piedalījās Latvijas enerģētikas uzņēmumi un Vācijas enerģētikas uzņēmumi tieši ūdenražu tehnoloģiju jomā, kur šī iespēja gan piesaistīt Vācu uzņēmējs šeit Latvijā, kas izmanto šīs ūdenreži iegūto enerģiju, veidojot jaunas ražotnes, gan arī veidojot eksporta potenciālu tieši ūdenreži jomā. Mēs pēc šīs konferences, kas bija Vācijā sadarbībā ar Vāciju un Poliju, kas tika organizēta un Baltijas valstīm, mēs arī vienojāmies, kad nākamā varētu būt Latvijā, jau pavisam nākamā gada sākumā, kad mēs veidotu Baltijas mēroga konferences, kur brauktu arī Vācijas ūdenreža tehnoloģija lielākie uzņēmēji un lielākie iespēja, lielākie potenciālie klienti strādāt tālāk pie šīs attīstības. Te mēs runājam par miljardiem Vācijas pusē, tie simtiem miljardu investīcijas, ko viņi šobrīd veica šīs tehnoloģijas attīstībā. Tā skaitā, kas bija interesanti, Vācijas politiķi arī minēja, ka Nord Stream gāzes vada, kas iet no Krievijas uz Vāciju, viņi plāno pārveidot par ūdenreža tehnoloģijām pielāgotu gāzes tranzītu vadu, kur izmantot tieši pārvedes vajadzībām. Tas iezīmē to, ka te ir liela apņēmība un milzīgs potenciāls tieši šajā jomā. Par citu vēl Latvijas ekonomikai nozīmīgu jautājumu. Vakardien mūsu kolēģi no De Facto vēstīja, ka ir atkal pavīdējuši runas par TET un LMT apvienošanu. Un runājot par šo ziņojumu par akcionāru sarunu rezultātiem, ko valdībā varētu iesniegt neātrākā pēc divām nedēļām, vai jau ir skaidrs, kas varētu būt šajā ziņojumā? Nu, man ir pilnīgi skaidrs, ka šajā ziņojumā būs. Šobrīd vēl notiek fināla stadijā sarunas ar otru īpašnieku, kas ir tieši Telija. Mēs šobrīd slīpējam šo ziņojumu, lai viņš būtu maksimāli vispusējs, lai valdības locekļiem pieņemot lēmumu par nākamajiem soļiem, kurā virzienā mēs dodamies. Jo šobrīd ir konceptuāls izšķiršanās starp vairākiem variantiem, kur tad mēs valdībai lūksim mandātu tālākām sarunām,
runājām par vienu no šiem variantiem, jo nu, strādāt visos variantos īsti produktīvi nav. Mēs šobrīd sagatavosim stiprās un vājās puses katram no šiem variantiem, lai saprastu, kādā situācijā mēs esam. Un tālāk jau virzīsimies tālāk šim jautājumam. Bet Telijas atšķirīgais, es saprotu, redzējums uz to biznesa strateģisko perspektīvu, viņš ļauj sagatavot tās versijas tādas, kas visas ir Latvijas pusē valsti izdevīgas. Es teiktu, ka mums ir izdevies, vismaz manā ieskatā, mums izdevies šīs sarunas ievirzīt Latvijas interesēm atbilstošā virzienā. Un šie piedāvājumi tādi, kas valdībā, ik viens no viņiem valdībā ir tiešām ceļams un vērtējams un mūsu interesēm atbilstoši. Mēs šo valdības uzdevumu, es domāju, būsim izpildījuši. Labi. Raudzīsim tiešām, kad nāks tuvāk. Tas ir pāris nedēļu jautājums. Ekonomikas ministrs Viktors Vēlainis, paldies par interviju.